Re, viss ēters ir te! Elektrības pārvades un sadales tarifu pieaugums būs, taču tas nebūs tik iespaidīgs, kā tas tika piedāvāts sākotnēji. Par to šodien vienojās valdība. Precīzi jauno tarifu skaitļi gan aizvien nav zināmi un plašāk stāsti Krišs Kairis. Pērn rudenī elektrības pārvades un sadales operātoru regulātoram iesniedz jaunus tarifus. Augstsprieguma tīkls pārvadi bija plānojis palielināt vairākas reizes, bet sadales tīkla iesniegtajā tarifa projektā bija plānots pieaugums par vidēji 75%. Šobrīd kļuvis zināms, ka lai gan palielinājums tarifos būs, tas paredzēts uz pusi mazāks nekā sākotnēji iezīmētajās aplēsēs. Ņemot vērā nepieciešamību tieši saistīt ar tautsaimniecības konkurētspēju un arī mājsaimniecību, sociālu aizsargātību ir rasts veids, kā šo tarifa palielinājumu būtiski samazināt un iegrošot. Tarifa pieauguma plānots samazināt ar augstsprieguma un sadales tīkla negūto ieņēmumu norakstīšanu, kā arī īstermiņa subsīdijām minētajiem uzņēmumiem, kas būtu nepieciešams gadījumā, ja elektrības cena atkal pieaugtu. Valstī šādu subsidēšanu varētu izmaksāt ap 18 miljoniem eiro. Mums šajā apkuras sezonā valdība veltījusi 900 miljoni visādu veidu energo atbalstiem. Šogad vien ir paredzēta apmēram 600 miljoni eiro energo atbalstiem, un šis faktiski būtu pat palielinājums, vai kas nāktu klāt tiem atbalstiem. Šobrīd gala versija jaunajiem tarifiem vēl nav zināma. Tas būšot skaidrs tikai tad, kad pārvades un sadales operātori tos pārrēķinās un iesniegs skatīšanai sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.